Diena 16. martā. Leģionāra diena. Briesmīgi tas tūlīt izklausīsies, bet es ļoti pateicos Covidam un pandēmijai, ka šis gads nenotiek pie brīvības pieminekļa. Un es ļoti ceru, ka turpmāk arī godināsim viņus kapos. Lai stanētu ar kolingoļu. Esmu leģionāra meita un esmu tiesīga. Runāt arī viņu vārdā. Viņi to nebūtu gribējuši, lai viņus izmantotu par politisku ieroci. Lai kāds celtu reitingus un seksta gaisā, kādi mēs nacionālisti. Viņi tādi nebija. Viena daļa no viņiem tika paņemta darbdienestā kā bērni un tad iesviesta karā. Viena daļa vienkārši demobilizēja. Nu, es iepazinu gan tos, kas bija ļoti jauni, gan tos, kas nebija tik jauni. Jo manam tēvam rīdziniekam neļauj Rīgā atgriezties pēc filtrācijas nometnes, un viņa atved uz Ventspili. Un šeit bija ļoti daudz tie onkuļi, kas bija vecāki par manu tēti, kas arī bija izgājuši leģionu. Pat gūstā saņemta amerikāņu zonā, bet tik un tā atgriezās Latvijā. Jā, caur nometni, bet atgriezās Latvijā. Nu tad par tiem vairākā simtiem, kas cerēja palikt Zviedrijā, lai izglābtos. Es piedodu Zviedriem par to, ka viņi nodeva mūsējās. Par to jau katrs pats atbildi. Bet viņi nebija noziedznieki. Karā ierāva no abām pusēm bērnus. Un ja runā pēc 44. gada, kad ir tā leģiona dibināšana, tad Valkovs purvos pie Viļiki upes. Liela daļa bija bērni, jo to brīdi jau ņēma vēl nepilngadīgus. Gan vienā, gan otrā pusē. Tad, ja kāds šodien staigā ar medaļiem 8. 9. maijā, tad viņiem visiem ir jābūt vecākiem par 90 gadiem. Jo tiem, kam bija 15.45, nu tagad mīļie ir 90. Un nevienmēr tie cipari skan līdzi. Jā, viņi dziedāja leģionāru dziesmas, kas beigās izrādījās Rozenštrauka dziesmas. Nekad neesmu varējis klausīties bez asarām, jo mans tētis dziedāja visu mūžu, arī mirdams. Visai šai paaudzei karš iznīcināja veselību. Tie, kas kā bērni aizgāja karā, nu, tie garu mūžu nedzīvoja. Jo viņiem deva alkoholu, protams, kā to var šaut uz dzīvu miesu, tev iedod šnabi. Nu, ja toreiz šnabi taisīja no cilvēku mēsliem, abas puses, abas. Raudzēji. Galvenais, lai būtu dulli. Jā. Tā ir patiesība. Tas ir karš. Un tāpēc šodien, pateicoties Dievam, ka tā kara nav, ir tikai pandēmija. Un arī tagad parādās patiesība un meli. Izlikšanās un mīlestība. Bet lai nu ko, man viņi bija onkuļi. Bet viņi visi bija dzīvespriecīgi. Viņi mācēja mīlēt. Un ko visvairāk viņi mīlēja, tā bija viņa tēvzem. Un man arī viņa iemācīja mīlēt tēvzem. Nu, man palaimējās manā ģimenē, manā dzimtā, netika melots. Varbūt tāpēc, ka mēs bijām gudrāka bērni un nekad skolā par to nerunājām. Citur par to nerunāja, tāpēc, lai neizpļāpātos. Nu, vajadzīgā brīdī jāprot arī muti turēt. Bet tik un tā man ir skaists atmiņas, lai gan tētis zem zemes jau ir no 89. gada. 64 gadi, tas ir jauns cilvēks. Man pašai šogad jau 67. Bet par ko viņi ļoti kaunētos. Tad par tiem politiķiem, kas šinos gados gāja uz brīvības pieminekli, bet pieļauj to, ka leģionāri bērni, būdami pensionāri, dzīvo
zemāk par iztiks minimumu. Par to gan viņi kaunēties, un tāpēc jums, politiķiem, nav tiesības runāt ne viņu vārdā, ne ar viņu spalvām greznoties. Nu jau pietiek. Pietiek kurināt naidu. Jā, man vecais tās bija Latvijas armijas virsnieks, un arī ar to es lepojos. To, ka viņu 50. Gadā paņēma mežā, es arī lepojos. Viņš nebija neko noziedzies, bet viņu notiesā kā valsts nodevē. Bet tad, kad viņš atgriezās 59. Gadā, manās acīs viņš bija varonis. Tāpat kā tie leģionāri, kurus es paziņu jau no bērnu kājas, kur citam man bija laime vēl parunāties, kad jau bija daudz gadu, kas nodzīvoja. Nu, un, protams, es varu lepoties, ka viss tā Ventspilsko klaukuma brigāde, tie onkuļi, man jau no bērna, kā es sauc par zirbu. Un tie, kas vēl bija dzīvi, kad es jau biju pati māte, vēl joprojām man sauc par zirbu. Bet es nekad par to nedusmājos. Kas kā ir zirbulītīm, pači vienam palēkām? Tas taču ir jauks vārds. Tā jau nav aitumkāz. Bet šobrīd mēs sākam jaunu laikmetu. Un tagad padomāsim. Mēs netaisīsim trādu rīt pie brīvības pieminekļa, jo tā ir svētvieta. Un svētvietā neiet sērot un neiet dusmoties. Tā ir svētvieta. Tā ir svētvieta visai mūsu tautai. Pieminam aizgājušos kapsētā. Vai mājās pie svecis? Nav jau svarīgi. Bet teātri taisīt. Mēs nevaram atļauties. Mums to teātri jau tā ir pārāk daudz. Bet es jūs apsveicu visus ar šo gada dienu. Jo tā arī ir mūsu vēsture. Un viņi nav tie, kas šāva ebrejus. Tās bija citas komandas. Un tas bija tūlīt 41. Gadā, kur liela daļa no leģionāriem vēl bija bērni. Tie gan bija tie, kas iekāroja ebreju mantu. Un mantiņiem bija, jo viņi bija strādīgi un gudri. Un paldies Dievam, ka tie latvieši arī lielākā daļa ir strādīgi un gudri. Un mēs viņu pēcnācēji esam tādi paši. Šogrīd saglabāsim mieru, sirdī daudz mīlestības pret tēvzemi. Un tad mēs šo laiku izturēsim. Paldies!